Pirmā rindā tiek aicināta meitene no Lietuvas. Vaida Masiokaite no Lietuvas. Meitenei 54 kg svarā. Startēs pēc formulas 3 raundi pa 2 minūtēm. Meitene ir boksējusi. Piedalījusies vairāk kā Lietuvas čempionātos, arī dažos starptautiskos turnīros. Boksa sporta ministra kandidāts, boksa klubs olimpietis, tenis Petra Sporto Fijas. Un tātad Vaidai, Vaidai Masiokaite no Lietuvas pretī stāsies Karina Ļecko no Latvijas! Ja no Lietuvieti šodien cīnīsies rītiniete Karina Ļecko, kur pārstāv sporta klubu Infight Rīgā. Treneris Staņislavs atvainos Aleksandrs Sotiks un Arķems Rāmlaus. Savulaik viņi trenējās sporta klubā Pirmākajā pie Sergiju Mārkiviču, bet pēdējos gadus viņa klubu zomainījis un trenējas pie šobrīd vienu no vadošajiem amatier boksa treneriem. Aleksandrs Sotiks, viņš bijušā boksera, diezgan laba boksera. Es teicu ir divas aplausus! Karina Ļecko no Latvijas! Latvijas boksa čempioni, turnīra Fairstyle Liga Ladies Boxing Cup 2018. Gada uzvarētāji turnīra Sinīza, uzvarētāji Grievija turnīra Līdzki Buksa, Karba uzvarētāji Polija turnīra Olimpis Kaus uzvarētāji. Turnīra mačos boksa uzvarētāji Lietuva un turnīra Godi Bels uzvarētāji Sviedrija. Boksa klubs Infai, treneris Aleksandrs Sotiks un Arķems Rāmlaus. Nu ko, skaļi aplausi! Tavam cīņa par Sāties! Jā, kā jau teicu, šī ir cīņa ir svara kategorijā līdz 54 kg. Cīņas formula 3 raundi pa 2 minūtēm. Sarkanajā stūrī Vaida Masiokaite no Lietuvas, viņai pretī Karina Ļecko Rīgā Latvijā. Karina Ļecko ir ļoti pieredzējis bokser, kā teicu, nomainījis divas boksa klubas. Protams, Lietuvieti nav mazā pieredzējuši, pat vairāk pieredzējuši, un titulu ziņā arī. Bet, nu, Karina ir ļoti, ļoti spēcīga perspektīva. Viņa ir uzsākusi ceļu olimpisko spēļu kvalifikācijā, kā jau teicu, Latvija olimpiskajās spēlēs tika pārstāvēta pēdējo reizi 1996. Gadā. Sievietes vēl neviena Latvija nekad nav pārstāvējuši boksā. Kā jau teicu, sieviešu boks olimpiādē tika atļauts tikai ar 2012. Gadu ar Londonas olimpiskajām spēlēm. Bija cerība, kad Agnese Božo varētu Latvijas titulātākā boksera varētu nokļūt olimpiskajās spēlēs, bet no Agnese jau vairs neiekļaujas vecumā. Olimpiādē, ja man atmiņa neviļ, tad var piedalīties tikai meitenes, kuras nav vecākas par 35 gadiem. Agnese šo vecumu robežu jau ir pārsniegus. Ievinājam par Agnese Božu. Agnese Božo vēl joprojām plāno atgriezties boksaringā. Kā jau teicu, Agnese Božo ir Latvijas titulātākā, slavenākā boksera, sieviešu kārtas boksera, bijusi UBO pasaules čempiona. Lai trenējusies ar mūsu pazīstamāko bokseru, lai ir brieti. Agnese Božo ir, varētu teikt, teiksim tā, ka Latvijai ir sieviešu kārtas maiņas brieti. Agnese bija pirmā boksera Latvijā, kur vispār kaut ko boksē un, teiksim tā, centās popularizēt sieviešu cīņu sportu. Lietuvieti izdara. Lietuvieti daudz dabu un uzņemt sitienus. Neskatoties uz viņas lielo pieredzi, skatās, ka viņa nav gatava cīnties Karinas Ļecko uzstādītajā tempā. Ļecko ļoti labi boksā. Patīk viņas stils. Ja nezināt, ka tā ir meitene, domāt, ka tas ir vīriešu kārtas pārstāvis, jo boksē ļoti tehniski, labi kustās, izteikti sitienu.
ļoti apdomīgi. Patīk, kā boksē šī meitene. Manuprāt, viņa ir ļoti perspektīva. To tā arī uzskata viņas treneris Aleksandrs Soķiks. Viņš ir Latvijas treneris. Boksā. Teritoriālais pārsvars uz doto momentu piedara lietuviešu sportistei. Bet tas ir tikai teritoriālais pārsvars. Viņa cenšas kaut kādā veidā nospies savu pretinieci. Augumā izskatās daudz īsāk, mazāk. Masīvāk izskatās, bet nu, vēl kategorija līdz 54 kilogramiem. Viss ir tā kā vajag, jūs aizsvaros notiek vakaru spieļājus, kā pārsvaru tā ir. Tam tie boksā pārsvaru tās no rīta, tie pašā dienā tik no rīta. Un katru nākamo kārtu, pusi no finālu, kādu dienu jāsarās. Nu jā, nu ne Latvijā, Latvijas čempionātos. Manas, cik es atceros, cik es esmu piedalījies kaut kur bijis. Nekad nav bijis tā jādara, kaut kur reglamentā tā ir. Nu, federācija saka, nav jādara, tas tādu nav jādara. Paši sarakst reglamentu neievēro, bet tas ir mans. Varbūt mani sāp kaut kā tā savā veidā. Jo nebūtu slikti, ja būtu svēršanās, tad mēs visi būtu godīgi. No otras puses, protams, katru dienu svēršanās, jo mēs zinām, ka daudz metis var nost. Pat daudz kilogramus nav īpaši esējumi. Varbūt vispār vajadzētu no tā atteikties, bet nu, no otras puses, ja ir tā noteikti, varbūt vajadzētu ievērot. Līdz galam, pārklājot tā, ka nosvaru pirmajā dienā un tad to viss ir izteikts. Otrais raunds. Manuprāt, pirmo raundu dominēja Karina Ļecko no Rīgas. Zilēja formu starpā. Es domāju, kad viņa turpinās tādā pirmajā raundā uzsādītajā tempā. Nu nespēja pavilkt līdzinies tempu Vaida. Man liekas skaiti no Lietuvas. Cenšās kaut ko boksēt, bet ļoti daudz uzvaru, ļoti daudz kļūdus pieļauj. Lietuvietēji šobrīd nav varianti vien klinčā, bet klinčs arī tāds nu nav īpaši cieši, kur ātri tiek vaļā Karina Ļecko. Līdzinietē šobrīd izdodas viss, ko viņi ir ieplānojis, ko viņi ir uzstādījuši treneri. Cīņas plāns ir perfekti izstrādāts. Redzam, tas ir sieviešu cīņas. Meitenes arī ir ļoti emocionāls. Viņām ir ļoti grūti pieturēties pie taktikas 100%. Kaut kāda daļa taktikas viņas var izpildīt. Kā izlaiž kādu citiem, tur viss sākās tā kā mēs redzam. Arī Karina Ļecko kā strādā viss pareizi, bet kaut kādās brīžos, kur manuprāt viņai vajadzētu atkāpties un varbūt pabuksēt nedaudz savādāk, viņi turpina uzbrukt. Turpina uzbrukt, viņi tajos brīžos arī izlaiž citiem. Manuprāt, viņi uzvar. Viņai nevajadzētu līdz uz apkārt kautiņu, jo es vēl to, ka šobrīd viņi uzvar, ka viņi trāpīgāk, meistrīgāk, mums tā vizuāli izskatās. Boks ir interesants ar to, ka viens sitiens ir visu cīņas liktam. Pēdējā sekunda šajā raundā. Viņš ko labi boksē. Ievēzējusies. Es to pamanījis sieviešu boksu. Sieviešu boksu uz emocijām. Un meitenes vienmēr iet uz pilnu banku līdz pēdējiem elbas vilcienam. Ar to arī tāpēc sieviešu cīņas ir ļoti populārs kļūš visā pasaulē. Cilvēkiem ļoti patīk tādu savu veidu nežēlību, jo veči tā neboksē, viņi nav tik emocionāli, viņi vairāk taktiski, esam tā. Viņi lieka nepiliks soli priekšu, meitenes izdarīt, ka ne 5 solis, ja vajadzētu tik kā pretinietē. To mēs arī redzam šeit. Viņas iet kā tanki, viena otrē pretī. Nekādā mums jau sen laiks ir beidzies, bet laika tiesasim, laiks arī. Cīņa turpinās. Aizrādīja mums lietuviešu boksreiku par to, ka viņi neklausās tiesnešu komandās. Izvērst vairāk sitienu. Es domāju, ka viņi vairs par to īstāvienas nedzird. Daudz emocijas. Visu otrais raunds noslēdzies. Atgādina, viens raunds ir 2 minūtes. Starp raundiem ir 1 minūtes pauzī. Lūk, arī pat redzējām
Karīnas Ļecko sejā smaida, viņi saprot, ka viss izdodas. Viņi stiprāk, viņi uzvarēs gan pirmo, gan otro raundu. Tiešā vēl viens, trešais, izšķirošais raunds. Vairāk izšķirošais priekš Vaidas Masiokaites no Lietuvas. Šo sportistu šobrīd redzam savos ekrānos. Tad es dod norādījums. Abi saprot, ka šī ir viņu pēdējā cerība, pēdējais raunds kaut ko mainīt, jo pagaidām nekas neizdodas, nespēja atšifrēt Karinas Ļecko taktiku un uzspies to ātrumu, bet vēl viens rauns, 20 minūtes, nav ilgs laiks, lai šķiet cīns tikta, jo šobrīd skatās, ka Vaida man skait zaudē. Zaudē un pie tam diezgan smagi zaudē. Kā teicu, amatieriem boksa cīmni ir tipu polstarētāk nekā tie ir profiem, lai mazinātu iespēju, ka kāds tiks nakautāks. Kā jauda it kā ir mazāka, tev redz, ļoti redz, esmu redzējis sieviešu amatieru boksa cīņās nakautāks. Bet jebkurā gadījumā tas ir iespējams, tas ir iespējams. Kas ir nakauts? Nakauts ir brīdis, kad tu neredzi raidītos sitienu. Tas ir tā negaidīts sitienu, ka šeit tāpēc ir boksa ļoti daudz maiņu, kas ir nekonkrētē šajā cīņā. Šeit mēģinās ir metās viss, vai viņas necenšās izmainīt vai kaut kādā veidā viņas iet un boksē. Vismaz šis rauns ir izteiktās. Kautiņa rauns. Viens reizējās. Boksē diezgan atklāti. Šobrīd to it kā var atļauties Karina Ļecko. No viens puses viņi uzvarēja pirmās divas raundas, bet no otras puses šādā atkārtā cīņā var palaist sitienu un tas var pamainīt visu kājām gaisā. Pagaidām Ļecko ir izdarījis pilnīgi visu, lai viņai tiktu ierakstīts. Viņa statistika kā te uzvar. Lietuvi izlaiž. Sitiem pēc sitiem Lietuvi izlaiž. Tik un tā nebūs mācība. Rokas vienalga ir diezgan zem nolaists. Protams, nogrums arī rāda. Eik manīt sevi. Ļecko kā bulls metās visu. Fiziski spēcīgi, ļoti spēcīgi. Šī Rīgā dzimusi nav mums ir meiteni. Principā viņas dimeni ir kārtīgi boksa fani. Nemaldos, viņas ģimene ir vairāk bērni, ir vairāk brāļu māsu, un visi nodarbojas cīņu sporta paveidus. Lai kādā daļa izvēlējušies tieši boksu. Viņi ir gan talanti. Ir gan talanti. Daži no brāļu māsām ir beiguši karjeru, viņi ir boksa cīmnes. Nolikuši plautņā, varbūt kādreiz ir uzlūkuši nodiedzīs ringā, jo viss ir diezgan jauni. Teikams kā pauze. Atnāks vaļā ķiveri. Tad es vismaz par šo momentu Lietuvietis spējas nedaudz atgūties vienu un tāpu, bet tie pašā laikā arī pēc ko atgūšās. Lietuvietis ir smagi, ļoti smagi. Es domāju, ka Lietuvietis gaidu, skaita sekundes, kad beigsies šis smūkošā cīņa, šis smūkošā rauns. Atkal izlaišu kārtējos sitienu sēriju. Lietuviešu bokseri. Bet tur askājās. Tur turēties kājās un gribētiet vīrišīgi. Tur cīnīties. Lietuviešu izlaiši sitienas, bet nekādu mācību nezinu. Turpina boksēt tieši tādā pašā manierē, kādā viņa boksēja pirms tam. Viņš izlaiši pirms sitienas, bet turpina. Nu ko, līdz ar to cīņa ir noslēgusies. Cīņa bija sīva, es pat dzirdēju tekstus. Turkungs vietu Karina Sabīs. Turkungs vietu Karina vajadzēja tam aizstāvēties. Bet no, kāds rezultāts to mēs pagaidām nezinām. Es mēs piesīgs
Un tagad lūdzu, lūdzu vēlas. Cīstās un tātad vēl kā arī būtu. Mums tur visi veids. Rezultāt 3-0, tomēr uzvar Karina Ļecko no Latvijas. Absolūti nekādu pārsteigumu.